Re, viss ēters ir te! Tieši pirms gada darbu sāka ekonomisko lietu tiesa. Šodien atskatoties uz gadā paveikto, tiesas priekšsēdētājs atzīst, ka galvenie pienākumi ir nedaudz mainījušies un ļoti pietrūkst tiesnešu. Turpina kolēģis Dāvids Freidenfelds. Ekonomisko lietu tiesa dibināta, lai ātri risinātu specifiskus komercstrīdus, ekonomiskos un finanšu noziegumus, kā arī korupcijas lietas, stāsta tiesas priekšsēdētājs. Pirmā gada laikā tomēr visvairāk bijis kriminālu lietu, nevis civilu lietu. Bija gaidīts, ka būs apmēram 300 civilu lietu un līdz 100 kriminālu lietu. Rezultāts faktiski ir otrāds. Vairums ir kriminālu lietu, pie tā mums nācās pierast. Tiesā pašlaik strādā 9 tiesneši. Gada laikā saņemtas 469 lietas, izskatītas 269. No tām sabiedrībā atpazīstamas otrā digitālās televīzijas lieta, Terehovas lieta, kurā apsūdzēta muitnieki par kukuļņemšanu un 2 tonu kokaīna lieta. Mums pabeigto lietu izskatīšanas vidējie termiņi ir bijuši būtiski ātrāk nekā citās pirmās instances tiesās. Šī gada laikā tie civilu lietām bijuši vidēji 3 mēneši, kriminālu lietām 1,5 mēnesis, procesiem par noziedzīgu iegūtu mantu 2,5 mēneši. Kopējais tiesas modelis esot plašāks nekā vairākumam Eiropas valsts ar šāda veida specifiskām tiesām. Lai saglabātos ātras tiesas procesu, būtu nepieciešami vairāk tiesnešu. Priekšsēdētāji ieskatā šogad lietu izskatīšanas termiņi būs ilgāki – no 4 līdz 5 mēnešiem, jo sāk veidoties lietu uzkrājums. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.